Re, viss ēters ir te! Nerasti agri kartupeļu stādījumos šogad jau atrodamas Kolorādo vaboles. Šiem kartupeļu labgraužiem paprātam bijusi aizvadītā visai siltā un sniegotā ziema. Auga aizsardzības speciālists skaidro, ka piemājas dārzos audzētājiem jāmet pie malas slinkums, jo Kolorādo vaboles sastopamas vietās, kur saimnieki kartupeļus vairākus gadus pēc kārtas stāda vienu vietu. Ēriks Kāposts Brenguļa pagastām šodien devās aplūkot vai agrajos kartupeļos jaunā atrodamas Kolorādo vaboles. Re, kur viena arī sēž? Tur ir. Tur uz priekšu arī ir. Jāsāk viņas nicināt vai lasīt nost. Nu kā, jūs parasti cīnaties? Nu, nolasīt, man liekas, viņas nevar. Šitādā mazā tīrumā varbūt, ka var nolasīt, bet lielā nevar. Un tepat netālu arī lielais kartupeļu lauks. Šeit tupeņu stādiņi teju kā sāk spraukties laukā no zemes. Ir jau. Lūk, šajā laukā, kā redzams, kartupeļi vēl pat nav īsti sadīguši, vien daži stādiņi. Un šeit kartupeļs, kurš vēl tikko izlīdz no zemes, jau ar Kolorādo vaboli. Tad tu kādi? Cik tei? Mātinās filmē, tei četras. Man liekas, jau šķiet, ka ātri jau ir diezgan daudz, ka viņas vēlāk būs vairāk. Pat Lapanas saimnieka laukos atrodamas tikai pieaugušas Kolorādo vaboles. Valsts auga aizsardzības dienesta inspektora RTV skaidro, ka kļūstot siltākam, šie kartupeļu labgrauži lien laukā no ziemošanas vietām. Viņas barojās, viņas pārojās, un pašam kartupelim nu, visticamāk lielu skādi nenodara. Jau 7. Maijā stādot kartupeļus savā mazdārziņā, jau tad jau vaboles jau staigāja, tā kā nu, ļoti agri. Kaut gan pavasaris tomēr šogad ir nu, vēlāks. Un, nu, jā, likās, ka varbūt tas kaut kā būs ietekmējis arī šo te vaboļu iznākšanu. Lielāko postu kartupeļu stādījumiem nodara kāpuri, kuri izšķilsies pēc aptuveni 15 dienām. Valsts auga aizsardzības dienestā skaidro, Kolorādo vaboles biežāk sastopamas mazdārziņos, kur nakteņu dzimtas augus vienā vietā stāda vairākus gadus pēc kārtas. Šobrīd viss vienkāršākais paņēmiens ir nolasīt. Tīri fiziski nolasīt, jo nu, citādāki nekādi līdzekļi nav šajā brīdī paredzēti un atļauti. Vēlāk, kad būs kāpuru stadija, tad licencētās tirdzniecības vietās ir pieejami pāris auga aizsardzības līdzekļi. Arī Ēriks Kāposts Brenguļa pagasta atzīst, šovasar nāksies krietni parūpēties, lai kartupeļu stādījumus pasargātu no kaitēkļu uzbrukuma. Tad tam divreiz gājām un ir vēl. Pagājuši, kad jau bija, kad bija lielāki laksti, tad parādījās. Lielā tīrumā, ka jau šitādi bija, bet nu ne jau tik mazos. Ja kartupeļu laukā ar Kolorādo vabolēm necīnās, tad ražas nebūs. Šie kaitēkļi noēda lapas un stāds nespēja normāli augt. Lauri Jansone, Vidzemes televīzija.